Re, viss ēters ir te! Iziet var caur dzīvi. Četri balti krekli, akmens un šķembas, ceplis un vēl virkni spēles un dokumentālo filmu Latvijas un pasaules kino vēsturē ir atstājis režisors Rolands Kalniņš. Viņš aizgāja mūžībā īsi pēc savas 100 gadus nosvinēšanas, dzīves laikā piedzīvojot sarežģītus, bet arī radoši piesātinātus posmus. Pēc otrā pasaules kara Kalniņš sāka strādāt Rīgas kinostudijā kā režisora palīgs. Pirmā pastāvīgā spēlfilma ir mazzināmā Ilze ar Eduardu Pāvulu un Margaritu Žiganovu galvenajā lomā. Tad sekoja Kalniņa filmas, kuras šodien saucam par Latvijas kino klasiku. Kalniņa filmās vienmēr uzmanības centrā ir cilvēks. Tās ir dramaturģiski niansētas un vizuāli poētiskas. Caur darbu varoņiem Kalniņš mums izstāsta savu Latvijas stāstu. Ne baltu un ne melnu, ne labu un ne sliktu. Viņa filmas ir bijušas pakļautas padomju režīmu cenzūrai, tikušas izolētas, tomēr laiks ir pierādījis to mākslinieciskās un vēstījuma vērtības, kas ir izprotams citām paudzēm. Es esmu laikam optimists ar kaut kādu ironisku attieksmi pret sevi un dzīvi. Spošs prāts un interesi par dzīvi, inteliģence un vienkāršība. Tādu Rolandu Kalniņu atcerēsies laika biedri. Viņa personība iedvesmoja citus un līdz pat dzīves beigām nezaudēja interesi par pasaulē notiekošo. Laikam pietrūkst kaut kāda lielāka mērķa. Ja mēs domātu par valsti, tad mēs tik daudz nestrīdētos un arī daudz vairāk padarītu. Kalniņš ir 3 zvaigžņu ordeņa virsnieks, saņēmis Nacionālā filmu festivāla Lielais Kristaps balvu par mūža ieguldījumu kinomākslā. Bet 95 gadu vecumā, līdzās Franču jaunā viļņa meistariem, tika pasludināts par kino klasiķi Kannu kinofestivālā. Es zinu vienu, to, ko es neesmu padarījis, to es jūtu un apzinos. Varbūt es esmu bijis kaut kur par slinku, varbūt par tādu viegliprātīgu, neizjūtot, kad katram cilvēkam jābūt atbildīgam pašam par sevi.